redzat, atkal ir debesis pušu, mums ir ielāpi jāuzliek tām. Sanāk, ka samaksājuši zem šīm baltajām akācijām. Tas ir nieks dzīvu uguni norīt, ja tik aliņš ir virsū ko dzert. Tikpat labi bez alus var noreibt, no vistukšākās pudeles dzert. Jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža vēl brīva, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža vēl brīva, Ej, jūs pogotie noslēpiet duņķus, kamēr kāds vēl nav palicis stīvs. Mūsu karogs ir meiteņu bruņķi, tas ir karogs, kas mūžīgi blīv. Jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža vēl brīva, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža vēl brīva, Vai jums vēderā dienišķā desa, vai tur vienkārši vardes kurkst? Te mēs visi it vienādi esam, vai tad būs tā vēl citur kaut kur? Jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža vēl brīva, Laukā pazvanīt uz servisu. Tak viņiem vajadzētu zināt, cik lielu laiku tā paņems tā disku taisnošana. Es saku, mēs no biežo palīgu. Jā, tad jāpasūta arī silta tēja mums visām. Prieža vēl brīva, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz prieža. Piespienu bezzemeņu mērķis. Labi, mēs padomāsim. Bet cerams, ka vismaz šampanietis jums nav beidzies. Nē, kungs, šampanietis mums nav beidzies. Atnesiet mums lūdzu 2 glāzes labākā šampanieša. Tūlīt, kungs. Vēl brīva, uz prieža vēl brīva. Zvaigžņu acīm noraugās ruņķi, bet tos Viņam vēl jāpiedod glāzi. Es vēl padomāšu. Labdien, jums kaut ko ieliet? Pudeli konjaku. Ai, nē. 100 gramu vislētāk šņāp. Kā tu savu pārdomāji? Agrāk bija nav, tagad vairs nav. Kā tā? Pirmais tāda burbuli parāda kaplā. Nu, nebētā, gan jau kaut ko izdomās. Jau izdomāju. Nu, re. Lombardā ieķīlāja savu tēvu dāvāto pulksteni. Nu, verci. Nav nekā. Saprotu, nav nekā. Ieliet vēl vienu? Jā, uztais no kokteļa, trešā iespēja. Pārole. Aiziet caur aizvērtām durvīm. Noteikumus zini? Tu man piedāvās vēl 2 citas iespējas. Labi, tad izstāst savus iemeslus. Nevienam nekustēties savādāk, es šaušu. Tu noliec nost savu telefonu. Nekādu zvanu. Bet tu uzjauc man vienu īpašo kokteilīti. Trešā iespēja. Un es došos projām. Nevienam nekas ļauns nenotiks. Meiteni, tu vispār zini, ko nozīmē vārds ļauns? Stāvi rindā, es šeit biju pirmā. Mani tu ar to savu ieroci nenobiedēsi. Uzjauc man vienu trešo. Nevienam nekustēties savādāk, es šaušu. It kā tu varētu nobaidīt tos, kas nemaz nebaidās.
Vai nu šauj, vai stājies rindā. Un vispār, pirmā šeit ienācu es, tāpēc pirmais īpašais pienākas man. Man lūdzu to pašu, ko pārējiem. Pagaidiet, es nesaprotu. Jums visiem vajag kokteili trešā iespēja? Jā! Atieps ir stiklaini stīvs, mūsu karogs ir meiteņu bruņči. Tas ir karogs, kas mūžīgi plīv. Ķermeni un dvēseli. Bet es kopš pašas bērnības esmu sapņojis par lielu ģimeni. Sākumā es domāju, mūsu laulības būs tāds kā plēni. Es nemīlu viņu, viņš nemīl mani. Mēs esam kopā, lai aizpildītu tukšumu savās sirdīs. Un lai mūsu vecāki beigtu uzstāties, ka mēs dzīvojam vienprunieka dzīvi. Jā, viņš mani aplidoja aizvi pirms kāzām, bet tikai vēlāk es sapratu, ka viņš patiešām ir mani iemīlējies. Man bija uzņēmums, lieliskām nākotnes iespējām. Un tad nāca darījums. Darījums, kuram vajadzēja man pacelt pavisam citā līmenī. No parasta uzņēmēja par vienu no vadošajiem spēlmaņiem tirgu. Paņēmu lielu kredītu, noliku visus viens kārts. Pretī otrā galā izrādījās krāpnieki. Tālāk jau viss kā šeit pasaulītē. Draugi aizgriezās, sieva aizgāja. Pārdeva visu, sāk spēlēt. Sākumā veicās, pēc tam vairs nē. Bet pirmdien man bankai jādod gan dzīvokļi, gan mājas atslēgas. Jākļūst par bezpajumtiem. Un tā glāze jau nebija vai? Kad es nācu šurp, un viss man pamet. Un man vairs negribējās dzīvot. Bet tagad es redzu, ka dzīvē ir tik daudz iespēju. Ja mums nav ko zaudēt, mēs varam tikai iegūt. Es nekad nebiju dzērusi alkoholu, jo vienmēr esmu bijusi tik ļoti paklausīga. Varbūt dažreiz ir labi darīt to, ko nedrīkst, un mazliet kratiem. Meitenes, es gribu dejot! Jā, meitenes nāciet, iesatīju, un tu vajag uzlēcīt kā, vajag labo mūžu. Man nav nekā. Es došanos uz kādu citu kafejnīcu, vai arī uz kādu bāru. Varbūt es piezvanīšu savam draudzenēm. Paldies jums! Tu aizmirsti savu ieroci. Mums nav daudz laika, līdz šeit būtu plūds. Es par to šaubos. Šis ir skaļš kvartāls ar vienaldzīgu cilvēku. Džos, man kokteili. Varbūt kāds tomēr ir apdomājis cits iespējas. Nē, klausēsim. Nu, dāmas, izmēram liktenis. Tu gribi, lai mēs uzspēlējam krievu ruleti? Paņemot glāzi, nezinām, vai tur ir parasts dzēriens vai nāves dzirdi. Nē, es kļūdījos. Mums kafejnīca īpašā kokteļa trešā iespēja pietiks katram no jums. Tātad, ja kāds ir pilnīgs noteikums, tad atkārtos. Jums šī glāze ir jāizdzer šeit pat kafejnīcā. Tad jūs dodaties pie bāra un samaksājaties. Jūs mirsiet tuvākās stundas laikā. Jūs nāve izskatīsies pēc sirdstriepas, un neviens nekad neuzzinās, ka tā ir bijusi jūsu pašu izvēle.
Tu aizmirsti savu glāzi? Bet varbūt es viņu tomēr iemīlēšu. Kas es par māti, ja nespēšu iemīlēt savu bērnu? Palīdzēsiet man uzcēt šalli, ja aizbraukšu uz pansionātu vēl. Es vēl uzspēšu uz pēcpusdienu solītes. Iedomājieties, es tur esmu vienīgā sieviete, kuru spēlē solīti, un tur ir viens tāds pašs kungs ratiņos. Pagaidiet mirklīti. Es jums palīdzēšu izsaukt praksi. Atvainojiet, aktivu nevajag. Sievietes. Klausies, iedod man tā čaļu numuru. Nu, kas to dokuments var esat? Paldies. Paldies. Bet gan man nevajag. Paldies. Piedodiet, lūdzu, piedodiet, bet es aizmirsu savu ieroci. Ai, vīrieši nestāv. Ierocis ir uz leķes, lūdzu tikai viens lods. Kāds nošaubās, jo nāves kokteļi pietika tikai vienam? Nē, mūsu kafejnīcas īpašo kokteļu pietika visiem. Šāreiz bija nejauši. Tad viņi visi nomirst? Reiz mēs visi mirsim, bet ne jau šīs rindas dēļ. Viņi neizdzēra. Labi, ka šodien neviens nemirst. Meitenī tik stundu pasaulē mirst tūkstošiem cilvēku. Mirst jauni, mirst veci, mirst bērni. Slimības, slepkavības, kari. Pilnīgi bezjēdzīgs nāves. Mūsu mūžu uz šīs zemes vēl tā ir sasodīt īsti. Kamēr mēs elpojam, smejamies, raudam un ienīstam, mums jāizmanto katra iespēja, lai cik mums tā liktos sarežģītam vai biedējošam. Un tu taču vislabāk zini, ka cilvēka dzīvē ir simtiem iespēju un izvēļu. Žermē, tad jau jāmet dzīvē, nevis nāvē. Atkal ir debesis pušu, atkal ielām jāuzliek tām. Sanāk, ka samaksājuši zem šīm baltajām akācijām. Jo tu esi dzīvs, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, jo tu esi dzīvs, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva,